Redzēt un dzirdēt mūziķus klātienē, tāda iespēja šogad pirmo reizi bija Viesītē, kur norisinājās mākslinieku radīto darbu Brīvdabas tirdziņš. Tajā savus darinājumus piedāvāja daudzas Latvijā ievērojamas personības, kuras līdztekus savai pamatprofesijai aizraujas ar citām nodarbēm, piemēram zīmēšanu, glaznošanu, adīšanu. Teltīs, kas bija izkārtotas plašajā mazā bānīša parkā, apmeklētāji, lietojot sejas maskas, varēja aplūkot un iegādāties piemēram mūziķa un TV raidījumu vadītāja Roberto Meloni pavāra grāmatas, opera dziedātāja Sergeja Jēgara gatavotos marinējumus un traukus ar dziedātāja un dzejnieka Igo radītajiem zīmējumiem. Tas ir Vels Skorgijs, un šim suņukam ir arī vārds, tas ir Ludis. Un Ludis ir piedalījies izstādēs, un, nu, diemžēl, šobrīd kaut kā ir pamucis lielajos baldonas mežos, bet aizvien vēl ceram, ka viņš pārnāks mājās. Ar visu zelta puķi pārnāks. Ļoti jau gribējās satikties, jā. Sen nekas nav noticis. Gaidījām muzikālo banku, bet nebija Daugavpilī, tā kā šoreiz vajadzēja tikt ar to, kas ir. Kā šis pasākums patīk? Ļoti patīk, jā. Var ļoti tuvu satikties ar māksliniekiem, jā. Un pat dabūt viņu darbiņas. Pasākums ir izcils, ir vieta, kur atbraukt, pabaudīt mūziku, iegādāties. Labs kultūras pasākums. Tā kā Brīvdabas tirdziņi ir atļauti, mūziķi un citi mākslinieki, kuriem ilgs laika periods pavadīts bez koncertiem, raduši iespēju beidzot klātienē satikt savus klausītājus, tikai šoreiz iejūtoties ielu muzikantu lomā, jo ierastā formātā koncerti nedrīkst notikt. Kā jau ielu muzicēšanā, arī šeit nauda ripoja gan mūzikas instrumentu futrāļos, gan cepurēs. Mūziķiem un citu radošo profesiju pārstāvjiem gads nav bijis viegls ne finansiāli, ne morāli. Mēs varam beidzot uzdziedāt, jo gads bija kā bija. Nu, tagad esam priecīgi, galvenais jau morāli slikti, ja? Ka tu nevari dziedāt, ka tu nevari uzstāties, nekur neļauj, tāpēc mums ir mūsu burbuļu telts, kur mēs varam šodien dziedāt un danci. Reku, iesim aiz sētas arī savāksim, ja? Aiziet! Šodien viņi uzstājās kā ielu muzikanti, jo tas ir atļauts, un mākslinieks ir jāatbalsta, un mēs viņus atbalstām un esam kopā, un tāpēc mēs dodamies pa visu Latviju pie cilvēkiem. Atbalstīt ne tikai mākslinieks, bet atbalstīt arī cilvēks, jo, kas šajā laikā ir vajadzīgs, ir pozitīvas emocijas, ir prieks, ir satikšanās prieks vajadzīgs. Un svaigā gaisā, ārā, ar distanci, ievērojot, maskas nesājot, mums ir skatītāja plūsma sadalīta. Nu, viss, lai varētu notikt, jo ir jādzīvo. Līdz šim multimāksla jau viesojusies Rīgā, Rēzeknē, Smiltenē, Strenčos un Viesītē, bet tuvāko mēnešu laikā paredzēti vēl daudzi tirdziņi. Nākamais 21. maijā Ventspilī. Vienlaikus Latvijas mūziķi gatavojas koncertiem, cerot, ka jau šovasar drīkstēs uzstāties arī plašākai publikai. Sandra Paigiļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.